Jau trešo gadu Daugavpilī tiek rīkots konkurss, kas ļauj iegūt pašvaldības līdzfinansējumu kultūras pieminekļu saglabāšanai. Sākot ar šo gadu, namu īpašnieku lokus, kas var pretendēt uz pašvaldības atbalstu savas ēkas sakārtošanai, kļuvis plašāks. Ja līdz šīm obligāts nosacījums dalībai konkursā bija valsts vai vietējas nozīmes kultūras pieminekļa statusa esamību objektam, tagad līdzfinansējumu varēs iegūt arī, lai sakārtotu līdz 1940. Gadam celto ēku vai būvi, kas atrodas valsts nozīmes pilsētu būvniecības pieminekļa teritorijā, proti Daugavpils pilsētas vēsturiskajā centrā vai Daugavpils cietoksnī. Līdzfinansējumu var saņemt ēkas vai tās daļas kultūrvēsturiskās inventarizācijas sagatavošanai būvprojekta izstrādē vai būvdarbiem. Atkarībā no veicamo darbu veida, pašvaldības līdzfinansējuma apmērs ir no 30 līdz 75%. Ar katru gadu interese par programmu pieaug, jau ir atbalstīti vairāk nekā 10 dažādi projekti. Ja mēs skatāmies, nu tā teiksim, griezumā, kas ir atbalstīts, jā, nu, un tad var teikt, ka pārsvarā viss ir uz dokumentācijas sagatavošanu. Vai nu tas ir uz izpēti, vai tas ir kādiem restaurācijas darbiem dokumentācijas sagatavošanu, kas ir jāsaskaņo gan mantojuma pārvaldē, gan arī pie mums būvvaldē. Un dabiski mēs skatāmies ilgtermiņā, jā, ja šī dokumentācija tiks sagatavota, tad līdz ar to šis nav viena gada pasākums, tā ir šī māja vai tas, kas ir iesniedzējis, viņš pretendēs arī uz sakārtošanu, tas ir uz būvdarbiem jau. Pirms dokumentu iesniegšanas interesentus aicina ļoti rūpīgi izpētīt nolikumu, kā arī iesniegt pieteikumus saulēcīgi. Gadījumā, ja ēka ir vairāk īpašnieki, jāvienojas par to, kurš pārstāvēs iesniedzēju intereses. Vērtēšana notiek konkursa kārtībā, līdz ar to ir svarīgi, lai pieteikums būtu sagatavots kvalitatīvi un tam būtu pievienota visa nepieciešamā dokumentācija. Konsultācijas gatavojot pieteikumu var saņemt gan pilsētu plānošanas un būvniecības departamentā, gan Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē. Konkursa pieteikumi ir jāsagatavo un jāiesniedz pilsētu plānošanas un būvniecības departamentā līdz šī gada 2. Septembrim. Ar konkursa nolikumu līdzfinansējuma apjomiem, novērtējumu anketu un citām detaļām var iepazīties pašvaldības vietnē Daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.